Labrīt! Latvijas austrumu daļā Latgalē un Vidzemes austrumos šorīt debesis skaidrāks un saulēka tur vietām bijusi neliela salna. Zosēnos rīta agrumā temperatūra noslīdēja līdz mīnus 0,3 grādiem, bet pārējā Latvijā ir sardušies vairāk mākoņu un līdz ar to rīts siltāks temperatūra ap 4 līdz 9 grādiem. Pūš lēns vējš, tāds tas saglabāsies arī dienas gaitā. Starp mākoņiem bieži parādīsies saule, lietus nav gaidāms, vienīgi piekrastē dienas gaitā iegriezīsies dienas brīzi, tas nozīmē, ka vējš sāks pūst no ūdens puses un pie jūras līdz ar to būs jūtama vēsāks temperatūra ap 10-14 grādiem, kamēr citviet Latvijā līdz 15-19 grādiem silts vietām, Kurzemē temperatūra pat varētu sasniegt beidzot atkal pilnus 20 grādus. Rīgā arī pārsvarā saulains laiks, lai gan būs arī mākoņi, tagad rīta puse diezgan mākoņai nokrišņi nav gaidāmi. Ziemeļu rietumu vējš līdz ar to pilsētas ziemeļos būs par dažiem grādiem vēsāks tuvāk Rīgas līcim, bet pilsētas centrā 15-16 grādus silts. Dažas turpmākās dienas arī diezgan līdzīgas ar pārsvarā saulainu laiku, lai gan, kā redzam, šeit nelielas lietus lāses parādās. Tas gan pārsvarā pēcpusdienās un vēlos vakaros dažviet izveidosies lielāki gubu mākoņi, kas atnesīs īslaicīgu, lokālu, vasarīgu lietu. Dienas būs pārsvarā saulainas un, kā redzams, arvien siltākas temperatūras pārsvarā pēcpusdienās 15-20 grādi, vietām piekrastē vēsāks ap 12-14 grādiem un arī naktīs temperatūra vairs nebūs tik zema. Šonedēļ salnu Latvijā vairs nebūs.